pieņem šo munu un jūsu upuri. Dievs, kas pats mums dāvāja šo maizi un vēnu, līdz lai šo upuru dāvanas tiktu pieskaitētas mūsu dībībai, mēs lūdzām to laipnību, lai šis kalpojums mūs las augļus un palīdzību dot mūžīgu dzīvi caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Tāpat pēc vakariņām izņēma arī bikeri, pazateica vienreiz un deva saviem mocekļiem sacēdams: ņemiet un dzeriet no to visi, jo
kas par jums un par daudziem tiks izlīdz grāku pīdūšanē. Dorit tu munai piminē. Mēs upurējam Tev, Kungs, šo dzēvēmu smaizi un pestēšanas bikeri un pazateicam, ka mums esi ļovis būt Tavā prīškā un Tev kalpot. Mēs pazemēvā lūdzam, lai Tu, Kungs, pieņem mums ar labvēlēmu šo mūsu upuri. Mēs pazemēvā lūdzam, lai svātās gars vīnā mums visus, kas pieņemsim Kristus mīsu un asni. Atceries, Kungs, savu baznēcu visā pasaulē, un līdz tev pieaug mīlestībā, lēdz ar mūsu pāvestu Francisku, mūsu vēskupu Zbigņevu un ar visiem garēdzniekiem. Atceries ar mūsu broļus un mosas, kas ir aizmukuši ar cerēbu uz augšām celšanos, ka arī visus, kas ir mirši tavā žālsirdībā un ļaujiem redzēt tavu vaigu. Apsažāloj par mūsu visiem, mēs tevi lildzām, lai kopā ar svāto Dieva moti jauno Mariju, Svāto Jēzuku jaunavas Marijas lēgavaini, svātajiem apustuliem, visiem svātajiem, svāto Mariju Magdalēnu, visiem, kas tie bijuši pateikumi no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžēgos dzīves cīnēgi un varētu tevi teikt un slavēt savu tavu dālu, Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu ar jūnjumā, Tev dīvam mūsu varēgajam tālam, Svāto gora vīnēbā ir visgūts un slavē visos mūžu mūžus. Āmen. Paklausot mēs teikojam vārdī un jo dīvišku likumu bildu mēs apaļotē.
Mēs tevi lūdzām, tu, kas dzīvo un valdi, mūžu mūžos. Kurus Dievs ir aicinājis pie sava galda. Kungs,